Ok, jau karsts paliek. Jā, nu balks ietekmē šos kalistēnieks mūvus reāli ritīgi. Es jūtu, ka es izmakstu. Horkei futišs roka vienkārši. Ok, karoči, jāiedod tev kaut kāda vērtība arī, jā. Nevar tikai rādīt, kā es tik trenējies. Ja tu esi līdzīgā situācijā kā es, tev visticamāk ir grūtības uzņemt svaru. Tu ēdi, ķipa, un ēdi, un tu kā šodien es sataisīju visu ēst, un es papēdu, un es vienkārši jūtos drausmīgi. Es ieguļos gultā, vēl sliktāk jūtos. Jā, nu, nevajag īsti gulēt, tāpēc tavs kuņģis nevar labi strādāt tā guļas pozīcijā, bet tā man vienkārši tāda dievsā sajūta. Un es tāds, nu, šito man vēl vajag kādus 4 mēnešus vismaz, lai, nu, ķipā līdz marta beigām. Un man ir tāds, nā, šis ir grūti ritīgi. Un šodien es tev pastāstīšu tās lietas, kas arī, tā kā, manā gadījumā es ēdu visas savas tās porcijas pamatā kaut kādās 2-3 stundās vakarā. Tāpēc, ka es no rīta nēdu un taisu festu un tad olas ēdu pusdienas laikā. Tā kā, mana situācija ir vienkārši traki, jā. Ja tu vēlies, to neiesaku, jā. Bet es tev pastāstīšu tās lietas, kas man tomēr palīdz arī uzturēt šo balku. Tās tehnikas, nevis mentālos. Tā kā, pirmā lieta, kas man liekas nenormāli palīdz balkojot, ir vienkārši dzert ūdeni. Bet ar vienkārši papildus ūdeni dzeršanu īsti nekas nestrādās. Tev vajag atrast šos laikus, kad ēst. Tāpēc man personīgi ir tā, ka es atnāku no džima un tā es ēdu. Es aizēju pusdienas pārtraukumā uztaisu olas. Līdz vakaram es sapēdu abas divas tās bļodas, tāpēc, ka es jau saskatīju kalorijas aptuveni, zinu tos grams, cik tur ir. Tā kā, jā, kalorijas tev jāpaskaita. Tas ir, man neiet svars uz augšu. Bro, tas viss ir kalorijas, ja? Tā kā, tā otrā lieta, tev vienkārši jāatrod tie momenti, kam tu piekķēdē klātīt tos ēšanas. Pēc kuras lietas tu ēdi. Tu nevari vienkārši, es vienkārši ēdu daudz, mēģinu balkot, es esmu bijis, tagad es ēdu, jā. Tas īstenībā labs mentālais, bet šodien nav pa mentālo. Tev jādomā, ka tu esi bijis. Pēc tā, kad tu esi sačinījis, ka tu vanēs, tā kā ūdenis tev ir pietiekami, lai tavs ķermenis vispār var to visu sačinīt kopā vismaz labāk justies, un otrkārt tu zini, kurā brīdī tu ēdīs. Es tev ļoti iesaku sačinīt tā, lai tas ēdiens ir puslīdz vienāds. Jā, ok, ja tu dzīvo ģimenē, tas būs tīri sarežģīti, tāpēc, ka viņi tur taisa, kā viņi tur taisa, bet, ja tev dzīvo ģimenē, tad visticamāk tev mamma taisa un viņa taisa pietiekami, un tu vienkārši ēdi vairāk, ko viņa taisa. Tas ir super labi. Bet, ja tu pats vari taisīt, vai tu vari taisīt ģimenei, kas ir vēl labāk, mamma būs ļoti priecīga, īpaši, ja tev šis balkings un ēšana, trenēšanās, viss tas ir tevs prioritāte, tad tu vari palīdzēt mammai vienkārši sākt taisīties. Tā kā mēģini dabūt vienāds ēdiens, ja tas ir iespējams, un mēģini uzturēt lielas porcijas, un es tev iesaku, jā, tā kā es daru, šī ir reāla tehnika, ko es izmantoju, vienkārši paņemt salāta bļodas, salikt tur pilnu ēdienu. Tāds, ja tu esi aptuveni, nu, man ir 82, 83, tagad jau iet uz augstāk. Tā kā, ja tu esi mani svaru, tad, principā, tas sanāks 2 salātu bļodas piekrāmēt pilnas ar ēdienu. Bet, jā, ej pačko kalorijas, cik daudz tas ir jāpēd, un tad tu vari tādas, tā kā, reāli izmantot porcijas, kā tu redzi, cik daudz viņas ir, lai tu varētu aptuveni saprast, cik tev daudz jāēd. Tāpēc, kad kalorijas skaitīt katru dienu, tiešām, ja tas nav tā kā pilnīgs tavs mērķis, un tu gribi kaut ko citu arī darīt, tas ir tiešām tā kā laika ietilpība. Laika ietilpīgi un nepārāk parocīgi, jā. Bet, ja tu atrod šos porcijas, kādas tev ir jāpēd, tas ir tīri vienkārši. Nu, neskatot to, ka ja tev tas metaboliskais ādrums, tu esi uzaudzējis tas muskuļus, un tu jau esi ģenētiski jau tev ir grūti uzaudzēt masu, tad tev būs tagad man, kurš vienkārši ēd un vienkārši Un jā. Es varu it kā ēst pa dienu, es esmu to darījis tikai dienas garumā, ēdis vairāk, bet tad es vienkārši jūtos visu dienu sūdīgi, kinda. Nu, ne visu dienu, bet tīri sūdīgi tā, un tāpat tu beigās jūties
tikpat principā pilns. Labi, ne tik ļoti, bet es labāk upurēju to grūto sajūtu vienā brīdī nekā ilgu visu dienu tā. Bet tas atkal, cik tu esi dedicated, cik tu esi nosvērts uz to, ka tu balko. Tas tev ir jāsaprot pašam. Tad, ko mēs tagad zinām? Lai tu mazliet labāk justos, padzer ūdeni, lai tu varētu uzturēt mazliet tā kā konsekventāk tās lietas, vienkārši piekabini kaut kam jau, ko tu dari, tā skolu vai nezinu, celšanās, jebkur, tā kā no rīta tā saules pārslas, ja tev nav nekāds dziržs darbs tajā uz priekšu. Nākamais pēc tā sadomā mēģina dabūt vienādas tās porcijas un mēģina uzturēt tā kā redzēt, kādas tās porcijas kaut kādās traukos, kas ir tavējie, kur sakrāmē redz, cik daudz ir jāuzliek. Tāpēc tas palīdzēs tev neskaitīt tik ļoti kalorijas. Bet, ja tu vēlēsi, lai es tev palīdzu tiešāk, pačiko pirmo linku aprakstā, tur tagad no tevis prasa tikai pirmsbildu un pēcbildu, tā kā piesakies vienpatienas coaching, tā kā iepazīšanās zvanu, lai mēs sapratam, vai mēs esam labs match, tā kā, ja tu vēlies un tev patīk šī filozofija, kā es šo ņemu savā dzīvē, noteikti piesakies. Un otrais, trešais links aprakstā ir Latvijas fiziskās cilts, kur ir Discord serveris WhatsApp grupa, kur Discord serveri katru svētdienu 8 no rīta veido šo grupas video zvanu. Un jā, un tad tur vēl ir treniņu programma, bet jā, pačiko vienkārši linkus, un tas ir viss par šī video. Tiekamies rīt. Rītdien būs video, kā nospēt to saknu podziņu, to un es tu izdarīšu nospētīšu gaisā. Aizsūtu savam draugam, ja tev liekas, ka viņam varētu šis noderēt. Un nāc ar mani, izšaujamies caur atmosfērai.